Latvijā ir vairāk kā 3000 bērnu ar invaliditāti psihisku un uzvedības traucējumu dēļ, kas ietver autiskā spektra traucējumus, šizofrēniju un garīgu atpalicību. Katrs no šiem bērniem ir atšķirīgs ar savu īpašo dzīves uztveri, spējām, talantiem un arī tikai sev raksturīgām grūtībām pielāgoties un iekļauties apkārtējā vidē. Kāda ir īpašo bērnu nākotne Latvijā? Par to šodien diskusiju rīko Latvijas autisma apvienība, piedaloties ārstiem, arī nozares ekspertiem, lēmējvaras un vecāku pārstāvjiem. Bet mūsu studijā šorīt ir Latvijas autisma apvienības vadītāja Līga Bērziņa un arī dzen bērnu klīniskās universitātes slimnīcas bērnu psihiatrijas klīnikas vadītājs Ņikita Bezborodovs. Labrīt! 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 Līga, liels skaits tiešām izklausās 3000, tas ir tas apzināti noteikti fiksētie šo īpašo bērnu. Mēs esam vairāk uzzinājuši, apzinājuši pēdējos gados, tas ir arī tāds statistikas papildināšanās jautājums vai... Vai nu tā tas ir, tas procents apmēram vienmēr bijis? Nu, tas, es domāju, ka Ņikita varētu papildināt. Es domāju, ka šis skaidrs ir daudz lielāks. Un tieši viens no iemesliem, kāpēc tas ir tik zems, ir ne tāpēc, ka Latvija būtu īpaši veselīga valsts, bet tieši diagnostikas problēmu dēļ. Un tieši... Droši papildināt tiešām viens otru uzreiz arī. Nē, nu mēs skaidri zinām, ka Latvija, protams, ka neatšķirās no citām Eiropas, piemēram, valstīm, un mēs zinām, ka mana joma bērnu attīstības, psihiskie uzvedības traucējumi faktiski ir viens no galvenajiem darba nespējas invaliditātes iemesliem tieši jauniem cilvēkiem. Ja, tad, ja lielā vecumā, tur protams, ka ir gan nezinu, onkoloģiskās saslimšanas, ja, tad sirds asinsvadu slimības sacenšās par to pirmo vietu. Tad jauniem cilvēkiem tieši psihiskie un attīstības traucējumi ir galvenais, kas faktiski ietekmē viņu funkcionēšanu. Ja, tā kā. Un Latvijā tā ziņa nav atšķirīga, un mēs zinām, ka izplatība dažāda veida traucējumiem viņa pakāpeniski pieaug. Ja tas pats autisms, ja tad, kad es mācījos, tad mēs runājam par to, ka 1%, nu, 1 no 100 bērniem ir ar autisko spektru. Ja tad pēdējie pētījumi, piemēram, no ASV parāda, ka varētu būt viens pat no 60, viens no 50 bērniem ar autisko spektru. Ja, tam ir pamatā kaut kāds arī mūsdienu civilizācijas attīstības vektors, tā tas ikdiena, ar ko mēs saskaramies, tā tehnoloģija, vide, sabiedrības attiecības savstarpējās, ka tas tā notiek. Nu, jāsaka, ka skaidras atbildes uz to jautājumu nav. Ja būtu tā atbilde, tad es būtu ļoti priecīgs, bet do tie brīdī mēs varam tikai spekulēt. Ja mēs runājam par tādu piekļuvu un tādām iespējām, nu tādos it kā elementāros sabiedrības ikdienas procesos, kā jūs raksturot, un kas ir tās lielākās grūtības gan šiem bērniem, gan viņu ģimenēm, ko iegūt, ko sasniegt? Nu, faktiski grūtības ir visos posmos, jau sākot no tā, ka kā mēs atpazīstam, nu, kad bērnam ir grūtības, otrais ir vecākiem saņemt kvalitatīvu, savlaicīgu informāciju un pēc šīs informācijas saņemšanas arī saņemt uzreiz pakalpojumus, nevis gaidīt rindā no 9 mēnešiem līdz 1,5 gadam ar pēc tam nenoteiktu pārcelšanu. Un tad nākamās milzīgās grūtību grupas ir iekļaušana izglītības iestādēs, bērnu dārzos un skolās, jo tāpēc, ka iekļaušana nenozīmē tikai ievietot bērnu. Izglītības iestādē iekļaušana nozīmē arī sagatavotus pedagogus un sagatavotu vidi un arī sagatavotus pārējos bērnus un arī pašu bērnu sagatavot. Un tālāk nākamā milzīgā izaicinājuma zona ir, kas notiek ar šiem bērniem jauniešiem pēc 18 gadiem. Un, jo daudzi no viņiem tiešām būtu spējīgi strādāt, daudzi no viņiem būtu arī, no viņiem ir ļoti daudz talanti, kurus vajadzētu attīstīt skolas laikā, bet, tiemžēl, mūsu arī izglītības sistēma ir tāda, kāda tā ir. Un līdz ar to tas lielais jautājums, kāpēc mēs redzam tik daudz jaunus cilvēkus uz ielas, jā, un ir pilnīgi pamatots. Jūs minējāt, tiešām iekļaušana ļoti būtisks jautājums. Tas ir arī vispārīgi skatoties cilvēkiem ar invaliditāti, kā mēs runājam, ja ir no bērnības diendienā viens otram esam blakus, viens otru redzam, uztveram kā līdzvērtīgus, tad tas ir pilnīgi citādāk, ja mēs nu, slaukam zem paklāju to tēmu, to problēmu un cenšamies ignorēt, neredzēt, kā ir Latvijā, kaut vai arī politiķu līmenī. Nu, tā ir tēma, kas ir tā apzināta, atklāta, pieņemta, kas arī tiek risināta vai tomēr vairāk tāds, nu, tāds otrās šķiras tabu jautājums. Nu, parasti viņa, no vismaz tā organizācija līmenī aktualizējas reizi 4 gados, aptuveni 7 mēnešus pirms vēlēšanām.
Un tad pēc tam tā aktualitāte, diemžēl, pazūd. Un līdz ar to mēs ļoti priecājamies, ka šīs diskusijas ir tagad, 7 mēnešus orientējoši pēc vēlēšanām. Un līdz ar to mums tiešām ir cerības, kad mūsu komandā un arī visi sabiedrība spēs noturēt šo valdību no tiešām uz tādas līnijas, ka mēs to jautājumu risināsim. Jo tas jau jautājums nav tikai par bērniem, jo, piemēram, ir arī Lielbritānijā viens pavisam nesens pētījums, ka, ja bērns vismaz 3 nedēļas paliek mājās, kaut vai slimības dēļ, ja, un nav šī atbalsta sistēma, kas viņu pieskata, pa 80% palielinās varbūtība, ka viens no vecākiem pametīs darbu. Jā, tas nozīmē, ka tas ir jautājums arī... Tieši ekonomiski ietekmi kaut vai. Jā, tieši ja tā. Ja mēs savus pragmatiski palūkojamies ārpus šīs ģimenes emocionālā kaut vai arī pārdzīvojumi. Jā, un tie ļoti augsti kvalificēti vecāki. Ņikitie, līgi pieminēja rindas arī pusotras gads, pat reizēm, zināms, ka reizēm pat fizioterapija elementāra var prasīt tiešām ilgu rindu gaidīšanu. Mēs tagad, protams, arī vispār medicīnas veselības aprūpes finansēšanas kontekstā, diemžēl, runājam par finansējumu kopumā, kas var novest pie pakalpojumu samazināšanas vispār. Nu, šis ir arī no vienas puses specifisks, no otras puses ļoti nepieciešams laiku sniegt pasākums pakalpojumus. Kā jūs vispār vērtējat šo kā risku? Tieši rindu garumu, ilgumu, cik ir jāgaida, lai no diagnozes vai palīdzības vajadzības tiktu līdz palīdzībai? Nē, nu šeit es domāju, ka tas jautājums arī ir diezgan nepārprotams, jo mēs absolūti skaidri zinām, ka ja mēs runājam par dažāda veida traucējumiem, ja ne tikai attīstības traucējumiem, ja no arī cita veida traucējumiem, kas skar mazus bērnus, tad absolūti galvena nozīme ir agrīna intervencija. Jo agrīnāk mēs saprotam, ka ir grūtības attīstībā kaut kur, ja tad fiziskai vai psihiskai, jo agrīnāk mēs sniedzam to palīdzību, jo lielāks ir iespēju loks, jo vairāk mēs varam izdarīt, jo vairāk mēs varam palīdzēt. Ja, tā kā, tas nu gan ir skaidrs. Bet palīdzības pieejamība ja, ir tāda, kā jūs jau pieminējat. Un Latvijas viena no ļoti lielām problēmām, jo mēs jau īsti neesam zemā ienākuma valsts, ja mums ir resursi. Tie resursi, viena problēma ir, joprojām ir absolūti sadrumstaloti, ja, tad viņi eksistē izolētās sistēmas, kaut kas ir veselības aprūpē, kaut kas ir sociālajā aprūpē, kaut kas ir izglītībā, bet miedarbības kontakta nav. Un tas, kas notiek, kad ģimenē ienāk bērns ar funkcionēšanas grūtībām, ar invaliditāti, faktiski tai brīdī vecāks ir spiests kļūt par tā gadījuma vadītāju, ja par to, kura atbildība ir, šeit ir ļoti sarežģītā sadrumstalotā sistēma, izķeksēt, izspiest to resursu priekš sava bērna. Meklēt, norientēties. Meklēt, jā, tad, un, protams, ka nu, kaut ko jau var arī atrast, skaidrs, ka tā nav veselīga sistēma, tā nav jābūt, skaidrs, ka mēs kā valsts gribam sniegt šo te palīdzību, bet tas nozīmē, ka mums arī kā valstī būtu jābūt spējīgiem identificēt, kas tad no palīdzības sistēmas puses ir tas gadījumu turētais, kas ir tas, kas var konkrētai ģimenei, konkrētam bērnam ierādīt to ceļu, palīdzēt, piekļūt pie tiem resursiem, kas ierobežoti, bet jau pašlaik sistēma ir. Un, protams, ka tas ir jautājums par politikas prioritātēm, ja par to, ka tos resursus mums jāliek iekšā. Visās sistēmās. Jā, mēs saprotam no jūsu stāstītā, ka tā darāmā darba līdz situācijai, kuru varētu saukt, nu vismaz par apmierinošu vēl ir ļoti daudz, bet kā jūs teiktu, teiksim, nu, valdība vai kopā ar kaut vai nevalstisko sektoru gribētu tagad ķerties pie šī jautājuma risināšanas uzlabošanas, kas ir kaut kāds nu, viens vai daži būtiskākie soļi, ar kuriem būtu jāsāk? No manas puses, es domāju, ka tas darbs diez vai kaut kāds būs galā. Ja, tad, bet nu, viens būtisks solis būtu, ka mēs tomēr varētu nu, vismaz 3 ministrijas, protams, kas ir vissvarīgākas. Ja, tad veselības, labklājības un izglītības ministrija kaut kā apsēsties pie tā viena galda. Un nonākt līdz tam tā izpratni par to, kas ir nu, dažādos bērnā attīstības posmos, kas ir tas atbildīgais par bērnu. Jo tam nevajadzētu būt vecākam. Ja, vecāks vienmēr ir pēc definīcijas atbildīgs, bet mums no palīdzības sistēmas puses būtu jābūt spējīgiem konkrēti pateikt, ja, kas ir tas gadījuma vadītais, kas var palīdzēt nu, naviģēt to sarežģīto ceļu. Ja, tad es domāju, ka tas viens diezgan vienkāršs un diezgan prastis, praktisks solis, bet tas, kas netika spērts
Līga pāris vārdos kaut ko šo komentējot. Jā, es pilnīgi piekrītu, un tas ir apbrīnojami, cik daudz gudri cilvēki, kas senāk sapulcēs, var, katrs ir absolūti nu, kompetents savā jomā, tomēr nespēja vienoties tādā savstarpējā tiešām starpinstitūciju sadarbībā, un tad ļoti bieži mēs pazaudējam bērnu tajos visos strīdos un visās tajās diskusijās, kurš to darīs un kāpēc to darīs. Un, Līdz ar to tās ir gan augsta profesionalitāte, kas ir nepieciešama no ierēķiem, gan arī sadarbības spējas. Un tas varbūt pat tik daudz nemaksā tik tiešām. Vienkārši sadarboties un apsaisties, kā Ņikita sacīja pie viena galda. Paldies par sarunu, paldies, ka aktualizējāt šo jautājumu. Tiešām centīsimies, lai tas nav tikai 7 mēnešus vai nu pirms vai pēc vēlēšanām, bet arvien vairāk par to runāt un vairāk virzīt šo jautājumu, lai tiešām arī nāk kādi risinājumi, jo beigās laiks šajā situācijā nemaz negaida. Paldies. Paldies, ka atnācāt. Kāda tad ir īpašu bērnu nākotne Latvijā par šo tātad Latvijas autisma apvienības rīkota paneļa diskusiju šodien un nu pat arī par to mūsu